lēmums spēlēt TTT, jo varēja vēl mācīties. Varēja vēl mācīties vienu gadu, jā. Jā, lēmums ilgi domāji? Ļoti ilgi domāju, noteikti. Nu, smags un grūts un tāds. Nu, man būtu teiksim, es teiktu 5 minūtes. Es domāju, tas ļoti ilgi, es domāju, 5 minūtes. Cik tev tas ir? Man kādās 5 vairāk kā 5 mēnešos mans viss ievilk. Pārdoms, ja? Jā. Īsti nezināju, kur iet, kur neiet, ko darīt, ko nedarīt, ko vēlos, ko nevēlos, jo, nu, tas primārais plāns līdz ar traumu tika tā bišķiņ sagrauts, līdz ar to, kā nokļūt tur, kur es biju un vēl augstāk. Tur tādi visādi tās iespējas bija. TTT mēs pieminām, bet nu, fakts noticis, bet tas ir tie apstākļi, kur TTT bija gatavi tevi gaidīt, vai bija arī citi piedāvājumi profesionālē? Bija citi piedāvājumi, bet tā gaidīšana un tā uzticēšanās un tas iedot man to savu laiku un to, atļaut man darboties savā tajā ritmā. Savā režīmā. Savā režīmā. Jā. Tas noteikti bija tas galvenais faktors, kādēļ arī es izvēlējos TTT, atrasties mājās pie profesionāļiem, kuriem esmu pieradusi. Jā. Tas tie bija galvenais uzticība faktors. Jā. Arī nošaini, nu, pareizi, tā kā ja tas var ātrāk tiecināt ar tām galā, ja tu uzticies cilvēkiem, kas tev ir apkārt. Kāds ir režīms? Tu esi jau tagad, tā teikt, kontakta režīmās atrodies treniņu procesā? Atkarīgs spēlē. Kāds kontakts, bet nē, kontakta spēlē es nepiedalos vēl, bet tas ir plāns tuvāko nedēļu laikā to arī tā kā pamazām, pakāpeniski sākt. Jā. Šobrīd piedalos visos rīta treniņos, kas ir svaros un zālē, kas ir individuālās parasti, grupās individuālās visādas darbības. Jā. Vakar treniņos tā kā esmu savā režīmā daudz mierīgāk. Tā kā tajā lielajā skriešanā, lielajā spēlēšanā vēl es nepiedalos.